kā tiesu korupcija stimulē nabadzību Latvijā. It kā divas samērā nesaistītas lietas, un tomēr viņas ir saistītas, ja mēs mazliet dziļāk iedziļināmies lietas būtībā. No vienas puses, sākumā mums vajadzētu konstatēt, ka Latvijā ir problēmas ar korupciju tiesu sistēmā. Un šī korupcija tiesu sistēmā kā tāda pastāv tāpēc, jo nepastāv efektīvi kontrola mehānismi. Kā jau iepriekšējos sižetos es konstatēju, notiek apzināta lēmumu slēpšana. Teorētiskus papīra institūcijas pastāv, kurām vajadzētu kontrolēt teorētiski tiesnešiem par saviem lēmumiem, vajadzētu atskaitīties. Praksē tas ir viens liels fars. Tā ir kontrolas imitācija, reāla kontrola nenotiek, jo nav nopietnas sekas. Jā. No otras puses, Latvijā ir problēmas ar nabadzību. Mēs esam gana bieži dažādās statistikās vai nu beigās, vai nu kaut kur ļoti tālu aizmugurē uz Eiropas Savienības kontekstu. Tā tas bija, kopš mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, un tā tas ir arī palicis. Papildus tam, mūsu valstī ir būtiskas problēmas ar demogrāfiju. Protams, tur ir arī dzimstības faktors, bet liels faktors ir vienkārša nabadzība. Ārzemēs var nopelnīt daudz vairāk, un gana daudz cilvēki izvēlas doties uz ārzemē. Visas darba devēja runas, ka te nav vienkārši strādnieku, ir faktiski pilnīgi tukša mūldēšana. Strādnieki viņi eksistē, bet viņi eksistē citās Eiropas ārzemēs. Viņi pat būtu bieži vien gatavi te atgriezties. Viņi gribētu dzīvot, jo viņiem tie ir radinieki, tuvinieki. Latviešu kultūra, latviešu valoda viņiem tomēr ir tā vistuvākā. Bet, ka viņi paskatās, kādas te ir ekonomiskās iespējas, ka viņiem ir tas kontrasts pret tām ārzemēm, tad ļoti bieži tomēr tas lēmums tāds, ka viņi paliek ārzemēs. Tā kā mums Latvijā pilnīgi nav darba spēka trūkums, mums viņa nav, jo mēs varam atļauties atstāt ārzemēs milzīgu 100 000 mērāmu kontingentu darba spējīgu cilvēku. Un vienlaikus mēs maksājam šeit ļoti nekonkurēt spējīgas algas. Ja mums būtu reāls darba spēka trūkums, mēs šeit Latvijā sāktu vienkārši maksāt augstākas algas. Un tad tas ir, protams, no vienas puses privātais sektors, jā, tur ir, kā saka, tirgus ekonomikas likuma. No otras puses, tas, protams, ir arī valsts sektors, jā. Un, tur ir samērā plašs spektrs. Kaut kur atalgojuma apakšā, tas būs drīzāk sētnieks, tad varbūt kaut kur pa vidu nāks pasnieks, bet arī ierēģi, ar kuriem mēs dienā saskaramies, arī kaut kādi IT speciālisti, kuru uztur interneta lapas, interneta vietnes valsts, ir šai spektrā iekšā. Tas atalgojuma līmenis, viņš arī no valsts sektora nav nekādā ziņā konkurēt spējīgs ar Eiropas vidējiem. Un, savedīsim šos punktus kopā. Tātad, kā ir tiesu korupcija saistīta ar nabadzības faktoru Latvijā? Un tā savešana kopā notiek caur to, ka Latvijā faktiski var bez sekām pārkāpt visādus likumus, caur kuru pārkāpšanu valstī iet secena nauda. Vai tā būtu iepirkumu manipulācija, kas šeit dobulē ir samērā populāra padarīšana. Vai tā būtu nodokļu nemaksāšana. Tas ir, kā uzņēmumi savus aktīvus nomaskē, sagroza, noslēpja ārkrasteņos un nemaksā. Ir dažādas formas, bet katrā ziņā Slikuma burts bieži vien nav tik slikts. Daudzas lietas pretkorupcijas jomā mēs esam pārņēmuši no Eiropas. Un ja to likumu tiešām ievērotu tā, kā viņš ir rakstīts, tad būtu samērā solīdi rezultāti. Bet praksē tā tas nenotiek. Likumā ir rakstīts viens, bet praksē tiem lēmiši kaut ko pavisam citu. Un tā pastāv milzīga motivācija uzpirkt tiesnešus. Un tiesnešiem pastāv milzīga motivācija ņemt kukus, jo viņiem nekas nevar notikt. Kaut kāda piezīme, kaut kāds rājiens. Kas tas ir? Tas nav pat disciplinārs sots. Tas ir pirmsots pirms disciplinārs sots. Un tie lēmumi tiek slēpti, kā es jau iepriekšējos sižetos parādīju. Un ja cilvēks valstī ir nozadzis miljonus, vai valstī parādā miljonus, jo caur schēmām viņš ir, kā lai saka, veicis nodokļu nemaksāšanas optimizācijas, tad ir vienkārši izdevīgi un loģiski dot tiesnesim kuku. Ir ļoti neloģiski to nedarīt. Un, protams, dienas beigās tā uzņēmumiem paliek kabatā vairāk naudas, un arī tiesnešiem caur melnajiem kanāliem ir vairāk naudas, bet šī nauda bieži vien nav tā brīvi cirkulācijā Latvijas ekonomikā, bet gan viņi nonāk kaut kādos slepenos ārzonu kontos, kuru resursus drīzāk var izmantot kaut kādu luksus preču iegādēm vai ekskluzīviem ceļojumiem uz ārzemēm, bet kurus tā nauda netiek lietderīgi izlietot Latvijas valsts aparātā. Un tad sākas tādas ņaukšanas. Piemēram, kad bija runa pa minimālās algas paaugstināšanu, gana daudzas pašvaldības teica, mums būs grūtības samaksāt, ja jūs tās algas ceļat, mums būs grūtības to minimālu algu nodrošināt. Un tad, protams, arī izšķērdība caur valsts uzņēmumiem, tas pats elektrotīkls, sadalas tīkls, kas pacēla pirms aptuveni pusgada savus tarifus. Viņi neizskaidroja detalizēti, kā viņi ir pie jaunajiem tarifiem nonākuši. Viņi nekad nav izskaidrojuši, kāpēc valdēs viņiem vajag tādas augstas algas. Viņi vienkārši kaut ko tur kruķī, kaut ko bīda, un viņiem nav ko ķert stresu. Jo pat ja viņi pārkāpja likumu, viņiem jau nekas nevar notikt. Kas ir trakākais, kas viņiem varētu notikt? Viņi nenonāks tiesas priekšā. Ak tu dievs. Tiesai jau nav jāatskaits par to, kā viņi lem. Tiesa var kaut kā, tā ir šito liecību, mēs ignorēsim šito likuma pantu, vispār neņemsim vērā, kaut kādu tādu jocīgu, jancīgu lēmumu samuķīsim kopā un būs labi, un būs ļoti labi. Un ziniet ko, ja jums nepatīk, jūs tai tiesai varat iepūst. Jūs viņai varat iepūst. Un, nebūs tur nekādas izmaiņas. Tā kā valsts faktiski strādā neeficienti, neefektīvi. To varbūt varētu salīdzināt ar automašīnas dzinēju, kamēr pārējā Eiropa brauc ar kaut kādu jaunu mašīnu. Varbūt ar iekšdedzes aizdedzes dzinēju, bet viņš ir efektīvs, viņš tiešām ēd maz degvielu, brauc ātri tā mašīna, eficienta mašīna, moderns motors. Tikmēr mēs kaut kur pa aizmuguri kuļamies tādu žigulīti, viņš rīv vairāk, mēs arī kaut kā līdzi kuļamies, bet, degvielas patēriņš ir lielāks, ātrums ir krietni lēnāks. Uz priekšu mēs tiekam, par to nav šaubu, bet varētu mēs reāli arī daudz ātrāk. Ar korupciju kaut kādā formā sadzīvot, man liekas, var vēl baigi ilgi. Tāpat kā ar žigulīti vēl var baigi ilgi braukt, jā, ja viņš tur šo to pieremontē, piekopju, var tikt uz priekšu, jā, viņš rī vairāk dag vēl, nu un tas nekas, ka citi Eiropā brauca modernākām mašīnām, Žigulīt arī var uz priekšu tikt. Ko jūs te? Bet, nu, tie rezultāti būs tādi, ka mums būs nabadzība Latvijā, tā, protams, stimulēs tad Latvijas izmiršanu. Un, nu, man liekas, arī tas Žiguļa salīdzinājums nav pārāk aplams, jo, ja mēs paskatāmies uz augstākās tiesas tiesnešiem, tieši vadošajiem, jā, tad mēs varam redzēt, ka tur ir samērā daudz ar padomju laika juridisko izglītību. Viņiem vienkārši tāda klasiska PSRS jurista domāšana, jā. Un tur padomju savienībā tāda liela juristu kontrola, sodīšana īsti nebija. Partijai bija taisnība, ja bija partijā cilvēks, tad viņš kā jurists varēja uz augšu kāpt, un tur baigi tāda liela pretīm runāšana, manuprāt, nebija. Tāpēc mēs virzamies pa to aizmuguri. Tā kā jūs varbūt tagad skatījāties iepriekšos sižetus, kur es runāju pa kaut kādu tiesnešu disciplināru kolēģiem, domāju, nu jā, bet tā ir tāda nomaļa lieta, nu, lai tā tiesnešu disciplināru kolēģi tur pati pa sevi kuļas, jā, kas ar viņu? Bet reāli tam ir ļoti būtiska, masīva ietekme uz Latvijas ekonomiku, uz Latvijas atbalstību, uz nabadzību Latvijā un dienas beigās arī uz Latvijas izmiršanu. Tam ir ļoti liela ietekme, un mani pārsteidz, ka pirms manis neviens par to pat tā nav sācis runāt. It kā mums valsts pilna ar gudriem juristiem, mums tagad bija prezidents daudzus gadus, Egils Levits, it kā jurists, oj, tiesiskums, valsts griba, oj. Šitādas elementāras lietas viņš nekad nav pieminējis, vispār nav paskatījies uz to virsu. Un tas, protams, rada bažu par to, vai ir tā kompetence. Protams, Levita gadījumā ir arī pavisam skaidrs saites ar Čeku un tā, viņš tās lietas neuzrunās. Viņš, protams, vairāk izcēlās tādu tukšu muldēšanu, gana bieži arī nepārāk prasmīgu muldēšanu, un, nu, tieslietu jomā viņš neko nesakārtoja. Bija mums tagad pirms laiciņā tieslietu ministrs Bordāns, un viņš arī tāds tiesiskumu vecis, un tiesiskums viņam bija tā lielā tēma, bet tās fundamentālās struktūrālās problēmas viņš nav uzrunājis. Ko varētu tātad dienas beigās darīt? Nu, manuprāt, pirmais solis būtu pilnīgi visus lēmumus publicēt no tiesnešu disciplināru kolēģijas. Tieši tieslietu ministrijas mājaslapā tur, kur viņiem vajadzētu būt, nevis viņus slēpt. Jo tālāk apakaļ mēs ejam, jo tur lielākā miglā visā tīties. Un ja no 90. gadu sākuma šie lēmumi ir, nu, vēl, nezinu, uz rakstā mašīnas rakstīti, jā, un vēl papīra formātā, vismaz fotokopiju ielieciet iekšā, tā, ka var izlasīt. Kaut arī nav tas digitālais dokuments. Tas būtu tāds pats pirmais solis, jā, un tad vienkārši pārskatīt visus lēmumus. Pirmkārt jau saukt pa atbildību, pie atbildības tos cilvēkus, kuri ir šos failus slēpuši. Tas būtu tad nākošais solis, ka faili ir publiski pieejami. Nākošais solis, protams, saukt pie atbildības tos cilvēkus, kas ir šos failus slēpuši. Un tas faktiski ir tad arī liela iespējamība novestu pie tā, ka, nu, vadošiem augstākās tiesas tiesnešiem vajadzētu nevienu savu amatu pamest, bet gan arī stāties tiešām, kā lai saka, likuma priekšā pašiem, saistībā ar kriminālu likumu, saistībā ar valsts amatpersonu darbu nepildīšanu, vai varbūt pat pretiesiska labuma došana. Jo, nu, faktiski, pēc idejas taču to vajadzētu publicēt. Protams, arī būtu nepieciešama stingrāka likuma tekstā, ka faila netiek publicēta no valsts iestādes, ja tur tieslietu ministrijā, tur ir milzīgs ierēdņu aparāts. Un tik un tā viņi nespēja pāris failus ielikt iekšā. Un tur ir jābūt konsekvencē. Jo uz doto brīdi tur acīm redzot nekādas konsekvences, nekāda paskaidrojuma nav. Nu jā, tie būtu tie soļi, ar kuriem tad beigās varētu tā ilgtermiņā risināt Latvijas demografiskās problēmas, nu vismaz kaut kādā ierobežotā mērā, un Latvijas ekonomiskās problēmas. Tādas, lūk, tās manas pārdomas. Paldies, ka skatījāties!